Ideja par sajūtu takas veidošanu pašu bērnu rokām radusies atbalsta centra roku rokā vadītājai Inesei Šteinbergai. Jau pērnajā rudenī bērni kopā ar vecākiem šim mērķim sarūpējuši dažādus dabas materiālus. Darbošanās pie 10 metru garās takas izveides sagādā prieku un arī pārsteigumu par rezultātu. Taču ar to vien nepietiek. Katram ar aizsietām acīm un basām kājām jāmēģina iziet nelielā taka, vienlaikus arī sajūtot un nosakot dažādos segumus. Čiekurs es atminēju arī. Ko vēl atminēju? Kastaņus, smilts un skaidrs. Noteikti mēs to taku arī papildināsim un taisīsim garāku un veidosim arī turpmāk viņu. Katru dienu nodarbības veltītas dažādu maņu, sajūtu, kustību un ritmu attīstībai, kopīgi muzicējot, dziedot un ejot rotaļās vai spēlējot spēles, arī braucot ekskursijās, tiek gūti jauni iespaidi un zināšanas. Viņi visu uztver atklātāk, viņi visu uztver tādu ar prieku, ar emocijas ir straujākas un skaļākas. Un, jā, jo parastie bērni, viņi tad jā, kad viņi ir iejutušies un kad viņiem patīk tiešām, un tad viņi tā lēnītēm visu to parāda, bet te no sirds. Veidojās sadraudzība tāda, tiešām, ir forši, un mēs nākam, un kaut kas notiek tāds aktīvāks, vairāk, daudz un dažādi. Nometne Aizputes novada bērniem un jauniešiem ar īpašām vajadzībām tiek rīkota trešo gadu. Ja pirmajā gadā bijuši vien 5 dalībnieki, tad šobrīd to skaits trīskāršojies. Nākotnē tiekot domāts par plašākiem apmēriem, veidojot sadarbību ar kaimiņu novadiem. Selga Dreimane, Edvins Svēls, Aizputes televīzija.